atbalsta Faringospray. Šovu piedāvā Okarte. Esiet sveicināti, dargie izklaides kanāla 2 skatītāji, un čau, Mārč! Hei, čau, Kari, un ziņas mums šodien ziņās! Kristāli cer uzvarēt talent šovā un iekļūt MTV. Šova mīlnieks pujāts balītē draiskojas uz bāra letes un ļoti pikanti fakti par piekdienas balīti un īpaši pikanti par Sandiju un Oskaru, bet tas jau pēc brīža. Izklaides kanāla 2 skatītājiem. Ir 26. marts, ir pirmdiena Okarts skatuves dzīvoklī sākusies jau 11. nedēļa. Un šis ir jau kārtējais izklaides ziņu raidījums, ko vadu es, Mārtiņš Ruskis. Šodien vārdien svin Eigēnija un Ženija un ārā ir plus 1 grāds. Nerunāsim vairāk par vārdienām un laikapstākļiem ārā, bet ķersimies klāt jau pie pirmās ziņas. Pirmā ziņa mums ir no portāla Delfi izklaide, un nevienam jau īsti vairs nav noslēpums, ka mums dzīvoklī ir jauna dalībniece, un tā ir Kristāli, jeb kā raksta Delfi izklaide, Kristīne Zemtura, jeb Kristīne Miljone, jeb Kristāli, tieši precīzi citāts. Viņa pie mums ieradās sestdien, kad šo pameta Oskar Dombrovski, un viņa vietu ir ieņēmusi tādu kārtīgā R&B dziedātāja. Viņa apņēmusies ar savu dalību šovā ne tikai tik pie lomas muziklā, bet arī likt Latvijai iemīlēt R&B mūziku, arī likt tautai apzināties, ka arī šajā žandrā mums ir spējīgi mākslinieki. Nu ko, studijā es aicināšu Kristālu. Čau! Čau, Mārtiņ! Nu, tev pirmā reize te tādās ziņās un tā, un klausies, nu, to, kādai tu esi atnākusi, mums ir tā kā skaidrs. Bet nav skaidrs tas, nu, man ir daudz maz skaidrs, jo es izlasīju šo rakstu Delfi izklaide. Tie skatītāji, kas paspētiem, ar kaut kas par tevi skaidrs, bet, nu, daudziem nav skaidrs, ar ko tu pirms tam darīji. Kā tu vispār sāki nodarboties ar mūziku un dziedāt? Un kāpēc? Tā, tad sāku dziedāt es vispār no manas otnes, kad biju galīgi maziņa. Tālāk jau skola, skolas koris un ansambļi un tā tālāk, un pēc tam tad es beidzu 9. klasi, Kuldīgā, un izdomāju, ka es gribu braukt uz Rīgu mācīties un pie es arī kaut ko mūzikas ziņā darīt. Nu, tad tā sanāca kaut kā, ka ļoti gribēju, bet nezināju, kā sākt, ar ko arī jāsāk, kas ir vispār jādara, un kā vispār dziesmu ierakstīt, kā studijā tikt, man nebija nejausmas vispār nekādas. Un tad es kaut kā iepazinos ar diviem cilvēkiem, pilnīgi nejauši, kam bija grupa. Un, kam, nu, jāsaka, diemžēl tajā brīdī bija gājusi bojā soliste, un tā kā piedāvāja man dalību grupā, un tad es arī tā kā biju ar mieru pieteicās. Un tad sāku braukāt viņiem pa koncertiem, atceros, pirmais lielais koncerts bija Madonā, iesildījām grupu Forti. Wow! Nu, tas jau bija wow, Jāni Kļaviņa priekšgalā, manuprāt, arī tranzīt esam iesildījuši, un arī Liena Šamas toreiz uzstājās. Tranzīt, tas jau uzreiz jau tāds jau, nu, pakāpienas plakārienas kāpnēm. Jā, tas jau bija daudz, tajā laikā man bija kaut kādi 16 gadi, man liekas, jā. Es lasu, ka tu to esi dziedāju saldo popu, tad tu dziedāji, ja? Tad, jā, tad bija tas saldās popus. Kā izpaužās saldēs popus, tur viss ir, visi dziesmas sastāv no es tevi mīlu un tā, jā? Jā, tikai to es tev mīlu, vairāk man neko citu nevajag, nu, viss vairāk neko. Nu, klausies, kāds ir tavs tāds lielākais sasniegums? Lielākais sasniegums varētu būt tas, kas jau tik daudz koncertējas daudzās pilsētās, daudzām skatuvēm, un tas pats Essential un Coyote Fly, un lielākais sasniegums. 2010. Gadā ieguva pirmo vietu kā labākais MC, reperis. Reputarmāk, tad, jā? Reputarmāk. Pareizi, jā, es atceros iepriekšējā Okarts skatuveida bija atnākusi ciemos un laida mums rītīgi repu vaļā. Mēs arī kaut kā dzirdēsim pa nedēļu. Nu, piemēram, šodien mums ir tā interneta spēle vakarā. Varbūt tu arī kaut ko no repa nolaidīsi kaut ko, ne? Mierīgi, kāpēc ne? Mierīgi, jā. Tu neko, bez problēmā. Bez problēmā tev nav nekādu kompleksu no repa un tā tālāk, jā. Kas vēl tāds? Nu, piemēram, es zinu, ka daudziem skatītājiem noteikti interesē, kā lai tu tevi īsti sauc. Vienu tev pazīst kā Kristāli. Cik tev pazīst kā Kristīna Liljone un Nemaz nepiemin, trešā. Nu, trešais ir tas, kā tev pazīst tev vecāk, ne? Nu, jā, trešais ir tas, kā man pasē rakstīts, kā man pazīst Kuldīga, bet tās, nu,
Nu, kā man tētis smējās, nu zemtur un dziedātāji nu neiet kopā. Kaut kas galīgi neizskanīt ceļu šāram bija un reps no zemtur un reps. Nu, tad kā tev īsti dēvēt, lai ir skaidrs? Šobrīd noskaidrosim un uz visiem laikiem būs saprašana par to, kā ir jādēvēt. Kā dziedātāji esam Kristāli un sociālos medijos visur esam Kristīna Miljone. Un kā dziedātāji pseidonīms tātad Kristāli. Izstāsti par to, kāpēc Miljone. Es to izlasīju gan, bet to jāizstāsta pašai tagad ir skatītājiem. Kāpēc tieši Miljone? Kāpēc tāds uzvārds izvēlas pirmēr ne tūkstote vai Kristīna simte, piemēram? Viena. Kristīna Viena, piemēram, dīve. Kristīna Trīne. Nu jā, tātad, nu ir tā, ka tas ir kaut kas liels, un tas ir kaut kas daudz, un tas ir kaut kas wow, tāpēc ir uz ko tiekties, un miljonus tas ir vienmēr, nu, uz ko tiekties, varbūt nopelnīt savu pirmo miljonu. Tāpēc arī skatos vārds ir tāds, uz ko tiekties, pēc kā tiekties, un nu kaut kas tāds. Tev ir mērķis miljonus, vai ne? Tu savu pirmo miljonu gribētu nopelnīt kādu veidā ar kaut kādu darbu, ar kaut kādu savu biznesu vai tieši vairāk ar, nu, ar mūziku? Varbūt visu kopā var apvienot. Ar visu kopā, kad darbs, biznesa un mūzika, tā ir tas viens žandrs un tas viss saistīts ar mūziku, jā? Show business, jā. Ko es vēl tev tādu varētu pastāvēt paprasīt? Tā te bija, ka latviski nekad nedziedāšot. Tu kādreiz esot tā izteikusies, bet šobrīd tu saprotot, ka tev kā mākslinieci neesot arī mazsvarīga Latvijas auditorija. Kā tu tur īsti ir? Patīk tev vairāk dzirdēt citās mēlēs un latviski tagad noliec malāgus laiku, nu, kad nē. Tas bija sen, un tā no taisnība, tas bija līdz kaut kādiem 17-18 gadiem, es tā domāju, bet pēc tam jau es ierakstīju. 17-18 gadiem vai 17-18 gadiem? Es domāju, kur tad tik sen, 6 gados domāju, kad, zini, nu, nevat nedziedāšu latviski, laidīs angliski, tēd, nu, tādā. Es neatceros, ko es tajā brīdī domāju 6 gadus, bet varbūt arī, ka es tā domāju. Es arī tā domāju, jā. Jā, bet nu jā, es tagad es sapratu, es arī iedziedēju latviski, sapratu to, ka latviski ļoti labi skan, un cilvēki vairāk atbalsta to, klausās, patīk viņiem, un nu jā, nu, Latvijā galā es dzīvoju. Nu jā, labi. Ja man nebūtu šodien tik daudz interesanti ziņa, noteikti es tev patīncinātu vēl mazliet un vēl kaut ko prasīt, bet tagad šodien es tev saku paldies. Tēr, paldies. Dāmas un kungi, tā bija Kristīna Miljone, bet dodamies jau tālāk pie mūsu nākošās ziņas un principā jau pie vairākām ziņām, ko mums vēsta gan portāls VIP.lv, gan Delfi izklaide, gan TVnets, par to raksta visi un visur. Bet sāksim no tādām pa priekšu, kā jau iesildoties ar nedaudz mierīgākām ziņām, bet diez ko mierīga šī ziņa arī nav. Toms Blokums un Kristaps Pujāts ievērtē meiteņu slaidās kājiņas, tā VIP.lv. Bet TVnets šova mīlnieks Pujāts ballītē draiskojas ar bāra dejotāju. Nu ko, aicināsim pašu supervaroni Kristapu Pujātu pie manis šeit izklaides ziņās. Bet šau vecais mīlniek. Nu šau vecais. Forši raksti. Neko, nu klausies, nu ballītē tu tur baigi draiskojies ir. Kamēr es esot baudījis savus salda uzvaras garšu otro reizi triumfējot, viņa labākais draugs. Kristaps Pujāts laidās erotiskā. Dejā ar kādu no bāra dejotājam. Nu, tie var tur blakus bija. Es tur biju blakus, un es jau ar skatītājiem izstāstīju tavā vietā īstenībā, ka tā visa bija tāda spēle, ko bija uzrīkojusi Jogita Pūpola, un uz katru piekdienu noteikti izklāts kanāla 2 bārā tādas spēles. Jā, tā praktiski bija tāda atrakcija, kur man pirms tam pusstundu iepriekš vienkārši pateica, ka man tur būs jābūt, ka man tur jābūt ir uz vietas, bet tā viņa līdz tam mirklim arī nepateica, kas tieši būs jādara. Un, kad pienāca tas laiks, es vienkārši aizgāju, un es jau apmēram nojautu bija jau tās kāņas sauc, nezinu, štās ar kājām. Tā es apmēram jau sapratu, kas būs jādara. Es zinu, ka ir ļoti, ļoti smuks moments, kādās. Jā, es tieši gribēju, kā arī to teikt, es gribēju, lai Kristaps pabeidz, es gribēju tieši parādīt visiem skatītājiem to bildi, kā Kristaps Pujāts velk to banti nos no kājas. Es domāju, tas ir, tas ir vienkārši perfekts uzņēmums, nu vienkārši, tas ir lieliski, viņš ir. Nē, nu kur tu atrakcijās neiztiks bez šo elementiem, kaut kādiem pārspīlējumiem un situācijām var jābūt. Nu jā, bet nu neko, nu. Tur skatījos Oskaram vēl karstāk gāja, man liekas. Nu par Oskaru mēs runāsim ņemot vēlāk. Jā, tas ir vēlāk pieminams temats, bet te ir skaros VIP, nu vispār tu mums tā šajās brīvdienās esi kļuvis diezgan tāds populārs sociālajos visādos mēdījos.
Te ir tas, ka pujātam uzkrāsots acis izskatās labāk nekā Sabīnei. Sabīne, nāc izstāst, izskatās pujātam labāk acis uzkrāsots, kā tev vai neizskatās. Parādi man. Tev rekur bija modas, kā tev uzkrāsots, atceries. Nu čau. Nu ko? Ballītes temata es nezinu, vai mēs tajā taiskarsim. Varbūt arī īsti ne, jo zinu, ka nu, tu īsti laimīga nejūties, vai ne? Un cik zinu, tad tu, piemēram, Toma draudzenei arī tika acis spiest ciet, bet tev neviens nevarēja, protams, nu kā jau Sabīnei, neviens acis nevar aizspiest. Es vienkārši izgāju laukā. Jā, viņi vienkārši izgāja laukā, viņi nespēja uz to visu nosīries. Bet vai tu piekrīti faktam, ka pujātam uzkrāsots acis tas labāk nekā tev? Parādi bildi, tad pateikšu. Neko ir smukāka bilde. Nu, protams, ka nē. Kā jūs nespējat? Vienkārši man ir acis uzkrāsots ļoti skaisti ar ļoti īpašiem zīmējumiem. Viņam vienkārši ir aizkrāsots plakstiņš melnā krāsā. Un ar to pietiek, lai būtu raksts, ka man ir skaistāks acis. Jā, ar to bet pietiek. Bet arī tas, kā kura viedoklis citiem, varbūt Brolai. Manas acis patika vairāk nekā viņa acis. Un vispār Džeki acis nekrāso. Bet ir tāda izņēmuma, ka modas skatēs to dara. Man patika īstenībā, viņš tāds diezgan tāds iedomīgs tāds. Jā, bet Sabīne, par jums abiem un vēl pie tam, kur iejaukts vēl esmu, es arī vēl rakstā vienā. Jā, no VIP-iem tieši VIP-i mums ir šodien aktīvi. VIP, mēs visi esam vienkārši VIP-os amazing populāri. Un te ir Sabīne Bereziņa, Bereziņa pietvainoja Sabīnīt, sapņos ar ruski krāpi pujātu. Un tur tās acis, jā. Tur tās acis, kā es iztos drausmīgi. Ko es komentēšu? Jā, kā tu komentēšu situāciju? Varbūt tas, ka tu tur laidies tajās karstajās dēļās, kā tāda atrībība, tāda, nu redz, tu sapņos es. Nu nē, mēs taču sapņos neizālamies, ko mēs sapņojam. Un tur mums var būt viss kas. A tu neesi pa kādu no šo meitenēm nosapņojis kādu sapņu? Nu, pa šo meitenēm nē. Ā, pa citām, labi. Nē, nu man gadījās. Es pat nesapratu, man no rīta pieceļoties, man likās tāds, kas notiek, kas ir bijis. Un es sēdēju gaidīt tieši tos pusdeviņas, kad Harris teiks un to izlozi. Un iet rusas garās, tāds to sajūta. Bējās, tas taču ir tikai sarunas, tas pilnīgi normāli kaut kas nevietā parādās. Un to var saukt par murgu arī. Arī par murgu var saukt, bet mani par murgu galīgi nevar saukt. Tāpēc jo sapi divi lasties projām no šeienas un ejam sapņot normālu sapņus tevis ar erotisku piestienu. Bet nu ko, mēs esam nonākuši pie vakara visi interesantākā raksta, un tieši tādēļ es arī pujātu un Sabīne aizdzinu, tā kā tu projām. Pats interesantākais, kas notika ballītē, ko es stāvot no malas vienkārši ieraudzīju, man bija mute atplēsta. Par to raksta Sanīne Lūri, par to raksta TVnet, par to raksta, kas jauns visvairāk. Un šeit, nu, mums ir divi veseli vaininieki, tas ir Oskars Dēgelis un Sandija Vigante. Lūdzu, mīļu, mīļu. Būs ļoti, ļoti karsti, ļoti karsti būs. Uzmanīgi, kā dekur, nu no TV neta maziņš citātiņš. Nu, tas pats konkurss izslādājs, kur pujāts tur itīgi vīcijās ar to dūdu, it kā, ne, un tur Toms no tur šāva visādīgi, nu, un tur acis taisījā netaic iet kaut kas, un te dekur. Oskaram Deigelim konkursā paveicās ar partneri, jo viņš varēja apčamdīt savas skatuves kolēģis Sandijas Vīganes pikantās ķermeņa formas. Formas uzsverts ļoti. Tiesa gan Sandija erotiskā priekšstuma laikā neslēpa mūlsumu un iebilda arī pret Oskara bučām. Savukārt, nu, tur Toms Bokums, blablabla, tas jau vairs nebūtu tik interesanti. Un te mēs dodamies pie kas jauns raksta, lai skatītājiem būtu skaidrs, pa ko mēs runājam. Vai? Sākām ar bildi numur 1. Neskaties labāk. Turpinam ar bildi numur 2. Un pēkšņi mēs esam nonākuši pie bildes numur 3. Nu ko, mazulīši, tā bija spēle tāda, jā. Bet mēs varam, es jums varu tā parādīt. Re, kur šāds izstāsts, ne, tas virsrakstiņš galvenais ar tām visām bildēm. Varam. Lūk, skatāmies, slūk šī pirmā bilde. Oskara rokas atrodas uz Sandijas dibena. Bildi numur 2. Oskara lūpas atrodas pie Sandijas krūtīm. Un bildi numur 3. Oskara rokas atrodas uz Sandijas krūtīm. Nu ko, mazulīši, čabalīši, grabalīši, kā jūs šo visu man tagad spēsiet paskaidrot? Ņemot vērā to, ka man patika vislabākais, ka tieši bija atnākusi mana mamma pie maniem ciemos. Un mēs, jā, un viņa mamma arī. Un
Jonis mums tā uzsāca un saka, ka spēlēsim spēlīt. Es saku, kāda spēlīt? Nu labi, jāpiedalās. Nu labi, pēkšņi pasaka, zin kā, es saku, nu, bet es negribu. Un tā, ne, jāspēlē. Un tā taču tikai spēle, protams. Visi čiki, čiki, čiki. Nu, ja mēs pavārojam. Un tad, protams, es atvainojos, es runāju. Un, protams, mēs ar Oskaru trāšu. Es saku, nu beidz, beidz, zin kā, tur ballīt, ballīt. Nu, lūk, rezultāts. Turpmāk es nespēlēšu nekādas spēlītes. Nu, ja, spēlēšu. Nu, Sanī, klausies, ja mēs pavārojam tā Oskara acu skatienu nedaudz, jā, šajā bildē, kur viņš ir rokas tev uzlīts uz dibena, jā. Kad tas mēs puišķelīt. Jā, un tad viņam acis ir tādas, ka apmēram, nu, un sejiš ir tādas, tādas, yeah, I'm doing it, woo! Nu, Oskar, kā tu, es saprotu, nu, zikā, tur, tur Toms, lai sākam tā ļoti saudzīgi ar to meiteni, pujācis tā uzmanīgi, tā ieturā, diezgan, on, Oskars, kā aizgāja, aiziet, rokas sāp, dibena, viss, Spēlēt, nu, viņš jau arī pēc tam dabūja pa degunu, bet galvenais, viņš jau bija pateikts, ka no, galvenā balva būs. Balva! Un vienkārši, nu kā, mēs, mums loģiski vieglāk spēlēt un tā, nekā ar svešu cilvēku. Ja man būtu, es atceļu. Nē, kurš Sanī, kurš? Nu, labi, ok. Oskars? Ok, skip. Oskars? Un tad es... Oskars! Un es... Mums nav tik daudz laika, lai tu teiks, un tas ir samā muļķībiņām. Nu, bet, protams, kas domāju, nu, ko tad tur daudz, vai ne? Ja jau jāparāda, ja jau jāciņšas pēc tās balvas, lai, ko tad tur balva, jo no galvenais, lai gan es dabūju foršu termosu. Mēs visi dabūjām, uzvarēju draudzību. Es domāju, pēc tam vēl Sandija, vai ne? Nu, vietējā meiča nav, tomēr sveša nav tāda skautrīga. Kā tu runāji? Meiča? Kā tev visu? Draudz, man tev. Jāgrābj visur, kur... Pirmoreiz, no? No. Zin, ka nav vairs daudz laiciņa mums tūlīt pat mēs beigsim šīs... Nāc Antra ātri un tāpēc Antras, tāpēc, ka pārtrauc šo mīles pārīti mūsu jauno ātriņu. Vai, tu sadu! Es tevi ļoti mīlu, ļoti ilgojos un ir palkuši tikai 7 nedēļas, es būšu pie tevis mājās. Zvaigznīte, zvaigznīte, zvaigznīte debesīs. Nekrīti, nekrīti, paliec vēl debesīs. O, zvaigznīte, zvaigznīte, zvaigznīte debesīs. Nekrīti, nekrīti, paliec vēl debesīs. Atbalsta Faringo spreju. Šou piedāvā Okarte.